Jau 40 gadus Priekuļu novadā bērniem ir iespēja savas pirmo dzīves gadiņu gaitas pavadīt pirmsskolas iestādēs un 16 no tiem apvienotajā pirmsskolas iestādēs Saulīte. Saulīte ir satikšanās vieta bērniem, kur viņi mācās draudzīgi sadzīvot, izspēlē kopīgas spēles un apmeklē aizraujošas nodarbības. Tie bija ļoti spilgti gadi. Es nepamanīju, kā viņi pagāja, jo, kad man iecēla, man bija tikai 29 gadi, un man nācies celt piebūvi bērndārza, un jaunam cilvēkam tas bija diezgan grūti, bet jautri un deva daudz jaunas zināšanas. Vispirms kopā satikšanās prieks valdīja Liepas pirmsskolas iestādes Saulīte telpās, kur ar akordeona mūzikas skaņām un dziesmām tika sagaidīti bijuši iestādes darbinieki. Bijušajiem darbiniekiem bija iespēja apskatīt renovētās telpas, kā arī ielūkoties bērnu un darbinieku ikdienā. Pateicoties Priekuļu novada pašvaldībai, mēs tikām pie ēkas siltināšanas, pie renovācijas, un sākot ar 2009. Gadu, katru gadu tika veikti remonti divās grupās, atjaunotas visas mēbeles, un nu jau mēs esam tagad visas grupas izremontējuši, un par 20. Gadsimtu atgādina tikai divas kāpņu telpas. Bijušie darbinieki viesojās arī bērndārza telpās un gremdējās atmiņās par te pavadītajiem gadiem, kā arī novēlēja pirmsskolas iestādē pastāvēt arī turpmāk. Lai nepietrūktu enerģijas, lai būtu darbīgi, darboties spējīgi, lai mīlētu bērnus, lai bērni mīlētu audzinātājus, kā mēs agrāk teicam, tagad skolotājus. Galvenās, lai visiem būtu draudzīgs kolektīvs un veselība. Labu kolektīvu, labu sirsnīgu, lai visiem būtu veselība, lai varētu strādāt un mīļus labus bērnus. Vēlāk visi interesanti novada iedzīvotāji, kā arī bijušie un tagadējie bērnu dārza darbinieki un audzēkņi, Liepas kultūras namā vēroja jubilējas koncertu. To vadīja pirmsskolas izglītības iestādes vadītāja Elija Latko. Mērķis ir mēģināt visiem atgriezties bērnības gados. Tiek aicināti bijušie darbinieki, mūsu zelta fonds, tie, kas aizgāja no mums pensijā, ir aicināti vecāki ar bērniem, ir aicināti viesi, mūsu labvēli, un, protams, mēs godināsim mūsu darbiniekus. Koncerts sākās ar pirmsskolas iestādes bērnu uzstāšanos, kuri jubilējas koncerta apmeklētājiem veltīja saules deju, ilustrējot bērndārza simbolu sauli. Pēc tam uzstājās bijušais bērndārza audzēknis un tagadējais darbinieks Edgars Ločmalis, kurš kopā ar savu kolēgi bērndārza jubilējai veltīja pašsacerētu dziesmu. Bērndārzi, gadi tik ātri aizlidoja, par to vien liecina fotografija. Jums atliek vienīgi novēlēt, un vēl simts gadus pastāvēt. Palūdza vadītāja, un līdz ar to mēs varam kaut ko izdomāt vai nevaram izdomāt. Priekš pasākumu mēs kaut kā domājam, kā mēs to visu izdomāsim, bet sanāca tā, kad nopirkām ģitārijas laiku pirms tam un domājam, varbūt kaut ko varam sataisīt. Un tam mēs mācījāmies un, kā saka, mācījāmies vienlaikus, un arī mēģinājām veidot kaut kādu dziesmu, un tā beigās sanāca. Tā kā papildināja un uznāca pēkšņi viss, no augšas uznāca pēkšņi tā dziesma. Man bērnam ir 6 gadi, viņam vēl ir jāmācās 2 gadi, šis un nākošais, un es pats ar lielāko prieku laižu bērnu šinī bērndārzā, jo es zinu, ka viņam izaugsmes iespējas būs daudz lielākas un nekā citos bērndārzos, teiksim tā. Koncerta noslēgumā tika sumināti pirmsskolas iestādes Saulīte, tagadēji un bijušie darbinieki, kā arī baudīti citi dziesmoti un dejiski audzēkņu priekšnesumi, kas ļāva ikvienam atcerēties laiku, kad paši gāja bērnu dārzā.